Sveiki visiem, kas ir pieslēgušies mūsu diskusijai par to, vai naudai var pavēlēt. Kurš pār kuru valda? Mēs valdām pār naudu vai nauda valda pār mums? Šāds būs šīs diskusijas mērķis, ko kopīgi ar maniem biedriem arī centīsimies noskaidrot. Līdzīgs mērķis bija arī TV šovam Naudas pavēlnieks, kuru Svedbank Finanšu institūta sadarbībā ar kanālu TV3 organizēja ar mērķi tieši jauniešiem uzņemties atbildību viena mēneša garumā par visu ģimenes budžetu. Un tas nozīmēja izlemt, vai mammai būs manikīrs, vai tētim tiks piešķirta kabats nauda kādam prieciņam, ko celsim galdā katrā no ēdienreizēm un kur un kā ģimene visu beidzot arī atpūtīsies. Un šie uzdevumi jaunietim bija jārisina, protams, ar tādu mērķi gala beigās arī kaut ko ietaupīt, kam sen un dikti kārotam. Bet patiesībā šaus arī pierādīja to, ka tajā brīdī, kad ir jāiztērē tā nauda, kas ietaupīta pašu spēkiem, tad tā tērēšana vairs tik labi nevedas. Un šīs dienas diskusijai tad arī es esmu aicinājusi dažus no TV šova naudas pavēlnieks drosmīgiem dalībniekiem. Tas ir Arturs Korņējevs. Sveiks, Artur! Sveiks, sveiks! Mārtiņš Milleris Siliņš. Sveiki. Sveiks! Un Agate Kātis Proģi. Čau, Agate! Liels prieks jūs īstenībā satikt jau pēc gada, jā, pēc jūsu dalības šovā, un atkal redzēt jūs klātienē patiesībā jau varbūt kādam matu mazāk, jā, bet izskatāties tikpat tādi drosmīgi un arī forši. Un pirms sākam mēs diskutēt par šīm te naudas attiecībām un par to pavēlēšanu un budžeta plānošanu un arī drusciņi pieskarsimies arī tādām lietām kā naudas pelnīšana un tā skrāšana. Es gribētu arī aicināt visus mūsu diskusijas skatītājus. Lūdzu, esiet aktīvi un tajā brīdī, kad mēs jūs nevaram, jā, tie apstākļi tādi, ka mēs jūs nevaram šeit redzēt sejā, bet lai mēs jūstu to atgrieznisko saiti, gan iekomentējiet kaut ko savu viedokli par to, ko jūs esat dzirdējuši diskusijas laikā, vai arī, ja rodas kāds fans jautājums, noteikti arī dariet to zinām, ierakstiet komentāros vai nu Facebookā vai nu YouTube, kur nu kurš skatās. Šo te diskusiju, un mēs noteikti arī vairāk uz diskusijas noslēgumu pusi arī šajos jautājumos ieskatīsimies un labprāt arī visi kopā par tiem padiskutēsim un kopīgiem spēkiem arī atbildēsim. Iesildoties varbūt mūsu diskusijai, tas pirmais jautājums, ar kur es te tā palēnītiņām jūs, ja tā var teikt, spīdzināšu, bet patiesībā jau man šķiet, ja jau jūs pieteicāties šovam naudas pavēlnieks, jums par naudu runāt patīk, darboties ar naudu noteikti arī nemazāk patīk, bet nu tādā iesākumam pastāstiet mums, lai no arī skatītājiem un mums pašiem arī rodas tāds vienot izpratni par to, kas priekš jums ir nauda. Nu, ja es uzdodu jautājumu, ko Artur tev nozīmē nauda? Ko tu man atbildētu? Man laikam nauda ir līdzeklis. Līdzeklis, ar kuru tu kaut ko iegūsti sev vairāk. Dažiem tā ir simboliski, dažiem tā ir viena no dzīves svarīgākajām lietām. Man tas tomēr tāds, vienmēr palicis tāds līdzeklis. Es nekad neskaitu, piemēram, citu naudu, es neskaitu, piemēram, visādos pasākumus, kur es neskaitu naudu, jo tā man ir tikai līdzeklis, kā iegūt kaut ko sev vēlam. Un tas arī viss man, es tā arī vadošu. Tas ir tikai līdzeklis. Tātad līdzeklis, kā panākt lietas, ko tu gribi. Mm-hmm. Jā, nu kas tev ir svarīgas un kas tev ir vēlams. Labi, līdzeklis, Mārtiņ, tev nauda. Es uzskatu, ka nauda savā ziņā ir brīvība. Un gan finansiāli, gan, nezinu, arī citos veidos, jo tu vari nodrošināt visu sev dzīvē, ko tev vajag. Un es uzskatu, ka mūsdienās nauda ir ļoti svarīga. Un nu, bez viņas laikam tā kā neaizvērs acis un neapstrahēsies, vai ne? No. Tieši tā. Un, man neinteresē nauda. Nu jā, un visi pasaules līderi, visi cilvēki, ko mēs zinām, viņiem tomēr ir nauda. Un es uzskatu, ka nauda ir svarīga. Nauda ir svarīga. Es tev piekrītu, protams, ka viņa nav nesvarīga. Un es tev absolūti piekrītu arī tajā, ka nu, tu nevar aizvērt acis un iedomāties, ka nu,
nu, pilnīgi atrauties no tās realitātes, vai ne? Diez vai izdodas. Var jau būt, ka kādam izdodas, bet par kādu atkal cenu. Atkal kaut kāda saistība ar naudu izklausās. Nogad, kas tev ir nauda? Manuprāt, tā ir arī vajadzība dzīvē, jo mēs bez naudas nevarētu iztikti, lai mēs nopirktu drēbes, ēdienu, ko mums visiem vajag. Tā ir vienkārši vajadzība. Un es arī piekrītu abiem puišiem. Tātad līdzeklis, vajadzība un nepieciešamība, es nezinu, jā, vai ne? Nu, arī, nu, bez, no kuras nenoslēpties, vai ne? Nu, patiesībā jau es varētu piekrist katram no jums, kad nauda ir gan līdzeklis, gan vajadzība. Jā, un arī, nu, patiesībā tas pats viens sinonīms nepieciešamībai arī ir. Nu, protams, kad ja man pašai jāatbild, pieņemsim, kas tad ir nauda, tad es arī teiktu, ka tā ir tāda, nu, neatņemama ikdienas sastāvdaļa. Tas ir rīks, kā tu teici, ja, varbūt arī līdzeklis, bet tas ir tā kā rīks, ar kuru tu, nu, prasmīgi vai neprasmīgi rīkojoties, ietekmē savu dzīves kvalitāti, vai ne? Nu, tu to vari darīt prasmīgi, tu to vari darīt pavisam neprasmīgi. Un patiesībā jau, nu, ir tā, ka mēs arī pieņemam daudz dažādus lēmumus, kādu tādu impulsīvāku, kādu stipri pārdomātu, kādu ļoti saltīgu, bet varbūt arī, ka tie, nu, lielā daļā tie lēmumi, ko mēs izdarām par naudu, arī tomēr ir ar tādu domu, kā tas ietekmē arī cilvēkus mums apkārt, jā, sabiedrību kopumā un varbūt arī vidi, jo noteikti mūsu tērēšanas paradumi, arī no tādā ilgtspējas kontekstā noteikti ir nu, ļoti, ļoti būtiski. Kā jūs vērtējat, kādas ir jūsu attiecības ar naudu? Jo skaidrs, ka, nu, kaut kādām attiecībām ir jābūt. Kā jūs raksturot savējā sagati? Kā tev šķiet? Manuprāt, man ir stingras, jo es ļoti skatos, kur es tērēju naudu, es arī skatos, kur vecāki, jo citreiz mamma... Tad arī vecāki ir zem tādas lupas, jā. Jo citreiz mamma, ieejot veikalā, grib kaut ko nopirkt, kas nav vajadzīgs. Ai, mamma. Un tad, jā, jo es ļoti vērtēju, kur jātērē. Tātad tavas attiecības ar naudu ir ļoti stipri, tādas, nu, kā lai pasaka, organizētas, jā. Ja? Tev ir noteikti nosacījumi, kā naudai tavā makā jāuzvedās vai bankas kontā. Labi, Artur, kāds tev attiecības ar naudu? Es teiktu uz tu. Mēs, nu, ja mēs ņemt tādu pārnesošā nozīmi, mēs esam tādi, tā kā labi draugi, jo mēs, man neuztrauc par viņu, un viņa neuztraucās par mani. Cik labi tas izklausās. Man ir, nu, baigā eiforija, bet... Bet nē, man vienmēr, man nauda nekad nav bijis tāda ļoti, ļoti svarīga lieta. Protams, tā ir nepieciešamība, bet, nu, tās attiecības, es domāju, ka nav jāveido tik stingras, jo, protams, ir jābūt kādai robežēlības patvaļīgumam, bet, nu, tomēr tādas, tā vienkārši tev ir, nu, tev jābūt uz to ar naudu, ja tu gribi tā vairāk. Šis ir tāds drosmīgs apgalvojums, un tad es tev atkal, man pilnīgi dabiski gribas tev jautāt, kā tu panāci tik bezrūpīgas attiecības ar naudu? Nav bezrūpīgas. Es neteiktu, ka tās ir bezrūpīgas. Tās ir labas attiecības vienkārši. Tās nav... Es cienu naudu, kas man ir, un bet es viņu tik stingri, ka es tur, kā piemēram, Agata teica, es piemēram tik stingri neskatos, jo man liekas, ka nauda ir un nauda nav un nauda ir un nauda nav un tā visu laiku ir un tāpat to mainīt nevar. Tas ir kā nebeidzams cikls. Jā, tas ir nebeidzams cikls, tāpēc tev ir vai nu viņai jāpiedara tev un jābūt labām attiecībām, vai nu var kā Agata dara stingri ar viņu un es paņēmu šo ceļu, ka es esmu uz to ar viņām. Tātad tev tā viegli vedās, tad es teiktu? Nu, man viegli, jā, man visu laiku ir bijis viegli. Mana nauda, es nezinu kā citiem, protams, bet nu, man vienmēr ir bijis tā viegli. Tev baigi foršā tā nauda izklausās. Jā, man labas attiecības vienkārši. Ideāli. Nu, Martin, tavas attiecības kādas ar naudu? Nu, es uzskatu, ka manas attiecības ar naudu ir kaut kas līdzīgs Arturam varbūt, bet vienmēr savai naudai, ko es pats savas dabūju, es viņu parasti esmu nopelnījis un pēdējā laikā vecāki man tā kā vairs nedod kabatas naudu, bet es gan strādāju visādos vasaras darbos vai nezinu to, kas man tika sadāvināts. Un par šo vasaru es esmu iztērējis ļoti daudz,
To es zinu, bet... Vai bija iespēja tik daudz iztērēt? Kur tad to tajos internetu veikalos pirki visu kaut ko? Nu, vislielākais... Nu, labi, nestāst mums labi par saviem grēkiem. Nē, nu, vislielākais ieguldījums man šovasar bija motorolerī, kur es uzlaboju visu sādos veidos. Un, tur man aizgāja vislielākā nauda un arī, protams, visādās izklaidās, bet es cenšos kaut kā ietaupīt, man nesanāca, un tāpēc es izveidoju to Svetbanka aplikācijā, ka tu samaksā un tad tev aiziet kāds procents no pirkumu. Tu jau esi tik tālu gājis, ka tu jau zini, nu, ka tev tur tie pirkumi, ja, un tad to nopļoto summu tu uzkrāji smalki. Tas man diezgan palīdz tur mēnesī, var tādu normālu, man liekas, iekrāt. Nu, ja normāli tērējās, tad jā, tad arī sanāk iekrāt. Nē, nē, apsveicam, man liekas, ka ļoti forši. Un tad tev tās attiecības ar naudu, es pieļauju, arī ir kaut kur tā pa vidam, jā, starp tādu baigo brīvību un ļoti stingru kontroli, bet, bet arī ar tādu pieskatīšanu. Jā. Un tad, ja jau mēs runājam par to naudas pavēlnieku un valdīšanu, tad kā jūs atbildētu, kurš pār kuru valda nauda, valda pār tevi, Agati, vai tu pār to naudu? Manuprāt, ir abejādi, jo nauda arī valda pār mums, jo mēs nevaram visu laiku ņemt naudu, bet arī mēs valdam, jo kur mēs viņu iztērējam. Nu jā. Un tad ir abejādi, manuprāt. Atkal tāds zelta vidusceļš izklausās, bet es jau pilnīgi biju pārliecināta, ka tu teiksi, ka tu valdi pār to naudu, jo tu pirmī daži teici, jums ir tik stingras tās attiecības, ja, ka tu viņu tur ciešā pavadiņā to naudu. Jā. Bet tā, tomēr tā nav, ja, nu, tu reizēm arī ļaujies kam impulsīvam un kam netik pārdomātam, tad ļauj, lai tā nauda bišķiņ arī paskrien. Vienmēr jau ir nedaudz jāpaļaujas, jāiedod savu tas prieciņš. Bet, nu, es vairāk stingras attiecības nu, ar naudu. Tad katram jau savs prieciņš, citam prieciņš ir netieši no tās stingrības. Jo, man liekas, nu, tajā brīdī, kad tu zini, ka tev ir ļoti stingra kārtība, tu zini, cik daudz tev tur nopelnī vai tev nauda ienāk, un tu zini, kam tu viņu tērēs, tas tev rada arī īstenībā tādu mieru un prieku. Martin, kurš pār nu, kuru valda? Man šķiet, ka arī ir kaut kas līdzīgs kā Agatei, ka ir simbioze starp mani un naudu. Oi, kādu mēs tu valdam, smuku tikko vārdu lietoji. Mēs valdam viens pār otru. Kad gan es valdu pār naudu tādā ziņā, kad es varu izvēlties, kur un vai es viņu tērēju. Jā. Un nauda valda pār mani tādā ziņā, vai viņi ir, vai viņas nav. Un tā, ka viņas nav, nu, tad viņi tevi ierobežo. Jā, tad viņa valda pār mani tā sanāk. Nu, cik biežāk ir kādi momenti? Nu, tu biežāk, uzvari vai viņa? Biežāk laikam ir tā, kad man ir nauda un kad es valdu pār viņu. Bet nu sanāk arī brīži, kad ir otrādāk. Viss kā dzīvē. Nu, jā. Līdzvarā. Nu, Artur, ko teiksi? Nu, kā ko es teikšu? Nu, es teikšu par to, ka es valdu pār naudu, jo tomēr, tad, kad tev viņas vairāk nav, tad nevis es ļauju viņai valdīt pār mani, bet es atrodu veidu, kā es varu turpināt valdīt pār viņu. Un tas būtu? Tas būtu atrast kāds naudu dabūt. vai tas būtu kaut kādā veidā vai citādāk, vai nu, tas jau tālāk, tur jau dziļāk jāiet. Bet nu, es uzskatu, ka tiklīdz tu zaudē kontroli par naudu, tā tev ir grūti pēc tam atjēgties. Pēc tam. Tev grūti ir iesākt to ciklu atkal, kur tu atkal cērē un to viņas nav. Un to atkal, nu, tev ir jābūt kaut kādai, nu, kaut kādam ķērienam pret to naudu, ja tev... Kad tev viņa ir, tad tev ir jāmāk ar viņu noturēt, un kad tev viņas nav, tev tu nedrīkst ļaut naudai uzvarēt tevi. Kad tu nedrīkst ierobežot sev, tev ir jāatrod veids, kā neļaut viņai ierobežot tevi. Nu jā, un te laikam mēs tā gluži neviļus arī patiesībā arī nonākam līdz tai sadaļai par budžeta plānošanu un terminam par budžeta plānošanu, jo nu, izskatās par to, ka nauda ir līdzeklis, jā, tā ir vajadzība, tā ir nepieciešamība, tā ļauj izdarīt kaut kādas zināmas lietas, bet tā ir arī jāpieskata, vai ne? Nu, lai neieslīgtu tādā baigā apmierinājumā, ka viss jau labi, un tad šeku reku vienā dienā atposties, kad īstenībā tur kaut kas nav varbūt tieši tā, kā tu esi iedomājies. Un tad par to budžeta plānošanu, kā jums šķiet? Kā jauniešiem, kuriem nav vēl varbūt tik lielas pieredzes ar
nu labi, vienu mēnesi jūs naudas pavēlniekā pamatīgi pārvaldījāt, ja, un pavēlējāt. Bet kā jūs teiktu, nu, kas priekš jums ir tāda budžeta plānošana, un kāpēc jūs teiktu, ka tā ir nepieciešama? Kas ir tie galvenie punkti, kas jūsu vecumā šķiet svarīgi? Es sāku, jā? Jā, droši. Es domāju, ka svarīgi mūsu tieši budžetā, es nerunāju par visu, bet tā kā mūsu budžetā ir atrast to ienākumu avotu. Pēc tam jau tie, kā sauc viņi, iznākumi, nē, bet Latvijas izdevumi. Tie atnāk paši, jā? Tie atnāks paši, un tie vienmēr būs, un tie, nu, mums, protams, es nezinu par citiem, varbūt viņi māk ietaupīt, bet es par sevi runāju, es saku, ka budžetā vissvarīgākais punkts ir ienākumu avots jāatrod, un tas arī, man liekas, ir, nu, kā jauniešiem arī, kas tagad ir, piemēram, strādā vai nopeln, vai tev sadāvi, nu, un tev ir jāatrod tas, un tas ir tavā budžetā vissvarīgākais manā domās. Labi, tātad tu tā kā, nu, no šī brīža pozīcijas tā lielākā galvassāpe ir patiesībā, kā dabūt to, kas ienāk iekšā. Nu, jā, nu, iznākumi vienmēr, izdevumi vienmēr būs, bet ienākumi var, jauniešiem tieši var pārtrūkt jebkurā mirklī. Jā, bet ja tie izdevumi vienmēr ir, vai nav tā, ka par viņiem arī ir gana daudz rūpju, jo viņi vienmēr ir, kaut kas jau ar viņiem ir jāpasāk arī. Nu, protams, bet es, piemēram, dzīvoju savu dzīvi spontāni. Man ir vienā brīdī esmu Svedbanka studijā, un otrā brīdī es esmu Daugavpilī, otrā Latvijas daļā. Tā kā man, piemēram, man tieši ienākumi ir svarīgākie budžetā. Labi, arī ļoti interesants skats uz lietām, Martin. Kā tu teikti par budžetu plānošanu? Nu, es uzskatu, ka Artūrs arī diezgan labi izpaudās par šo tēmu, bet es uzskatu, ka ienākumu avots ir tikpat svarīgs, kā tavi kaut kādi noguldījumi vai iekrājumi, tāpēc, ka, kā viņš teica, ir, ja tu dzīvo spontāni, dzīvē var būt kādas spontānas lietas vai spontāni izdevumi, uz kuriem tev nāksies iztērēt kādu naudu. Bet, ja tu visu esi iztērējis, tad tev nebūs nauda, ko iztērēt uz tām spontānajām lietām. Un tur, pieņemsim, mani draugi izdomā, ka šajam braucam uz akvaparku, bet man nav to 20 eiro, ko samaksāt par ieejas biļeti. Tāpēc, tu vari tikai līdz ieejas durvīm aizbraukt līdzi. Ar vilcienu. Pēc tam pasēdēt, pagaidīt. Nu jā, pēc tam paklausīties labi, nu, tā kā viņiem gāja. Tāpēc es uzskatu, ka, lai dzīvot arī tā spontāni, ir jābūt tomēr kādam drošības pilvenam bišiņ. Aha, tā ir rezervīta. Jūs jau ļoti daudz īstībā stūrēt uz to, kas mums vēl tikai man šeit ir paredzēts. bet ļoti labi. Agita, ko tu teikti par budžeta plānošanu? Tu tūlīt, man liekas, ļoti akadēmiski. Man vismaz patīk. Es piekrītu Martinām, kad ir tie ienākumi jāsameklē, kur viņus dabūti, bet ir jāstāsta arī, kur mēs iztērējam. Jo vienmēr atradīsies, kur iztērēti, gan arī katru dienu iztērējis, bet pēc tam var aprauties, ka tu nesaproti, kur vairāk dabūt naudu, jo vecāki nedod visu laiku, un darbu, piemēram, man nav tik viegli atrasti. Un tad ir jāstās, jā, un tad ir jāietaupa, kur nu, mēs varam pēc tam iztērēt. Un tā budžeta plānošana jau patiesībā no jauniešu perspektīvas, es teiktu, nemaz dižni atšķirās no jau tāda darba spēka gados esošas cilvēka perspektīvas. Jo arī man, nu, ja jāsaka, ka jā, man arī izdevumi reizēm ir daudz, un man arī ir jādomā, kur viņu nopelnīt. Un patiesībā nemaz nav tik viegli izdomāt, kur nopelnīt vairāk pēkšņi, ja tā kā gribas. Nu, nav tas tikpat vienkārši, ja nav arī būt mammas un tēti, kam paprasīt mammu, man vajag lielāku kabats naudu. Nē, visi jārisina pašam. Un patiesībā jau par to budžeta plānošanu jau tieši tā arī ir, kā jūs arī sakat, kad, nu, un patiesībā pat ja ir tā, ka pieņemsim augu ienākumu, ja? Nu, iedomājieties, jums būs divreiz lielāka kabats nauda varbūt, vai tur izdosies nopelnīt divreiz vairāk vasaras periodā, nekā jūs varbūt būtu plānojuši, bet arī pieaugušiem tā ir, kad
nu, augot ienākumiem, aug arī attiecīgi tās vēlmes naudu tērēt vēl šeit un tur. Un īstenībā tas izaicinājums joprojām sabalansēt to, cik daudz spēlnu ar to, cik daudz tērē, ir ļoti, ļoti svarīgi. Un, protams, ka daudziem arī par to budžeta plānošanu, man liekas, tas vārds jau vien uzdzen pumpas. Kā minimums, ja, jo vienkārši liekas, nu cik par to arī var runāt, ja, un tas taču ir tik patiesībā arī tik tādā ziņā ierobežojoši, un viss stāsts ir tikai par kontroli kaut kādu un par to, kad izdevumus es visu laiku dabūšu samazināt, un kad tad es dzīvošu, ja es visu laiku nemitīgi domāšu par izdevumu samazināšanu, par to, kad es nenopērku lieku kafijas tās. Bet patiesībā jau tas būtiskākais ir tas, kā uz tām lietām mēs skatāmies. Mēs varam skatīties tieši tik tādā, nu, tādā pesimistiskā gaisotnē, bet tieši otrādi skatīties uz budžeta plānošanu kā iespēju, kā sasniegt savus mērķus, kā kļūt finansiāli neatkarīgam, kā varbūt realizēt sapņus un kā varbūt dzīvot ar tām, nu, saskaņā ar tām vērtībām, kas man ir svarīgas. Jo, nu, ja pats neņems un nedarīs, nu, diez vai kāds cits tavā vietā izdarīs. Un plānošanā arī ir tā, ka nu, budžets, es jums prasīju, kas ir budžets, un uzreiz ir skaidrs, tur bija galvenā problēma ir ienākumi, izdevumi radīsies pašnosies patiesībā jau nu, ļoti, ļoti tu. Tā tas arī īstenībā ir, tur ir tajā formulā par labklājību ir divi mainīgi ienākumi un izdevumi. Un parasti jau ar tiem ienākumiem, ja tu atmet galvasāpi, kur viņus dabūt, tad uzskaitīt viņus, nu, beigās problēmas, man liekas, nesagādā. Vai ne? Nu, ir skaidrs, cik tev un kādā regularitātē nauda ienāk. Nu, interesantākais jau sākas ar to, ar tiem izdevumiem. Man liekas, tur nu, viens ir interesanti, otrs ir ārkārtīgi laikietilpīgi, tāpēc, ka izdevumi ir daudz un dažādi. Ja ir ģimenes, kas, nu, nezinu, pat dzīvo vienu otrai kaimiņos, tur tās izdevuma pozīcijas arī būs absolūti atšķirīgas, jo tas jau ļoti atkarīgs no tā, kā dzīvo. Un tāpēc, un arī kādas vērtības varbūt ir un kādas intereses ir cilvēkiem. Un tāpēc es palūkšu video par naudas pavēlnieku. Ka vienu maziņu epizodīti nebūs neviena no jums neuztraucēties. Bet tā doma ir tāda, nu, kad apskatīties par tēmu budžeta tieši izdevuma sadaļa. Lūdzu video. Pie naudas plānošanas palīgā nāk Reinis. Viņš pastāsta par kādiem regulāriem izdevumiem Danai nav jāuztraucas, jo uz viņu attiecas tikai budžeta mainīgā daļa. Jūs ģimenes specifika, jūs ļoti relatīvi maz tērēt pārtikā. Jums lauki ir tāds ļoti labs pārtikas devējs. Ja? Gaļa pat nāk no laukiem, un līdz ar to jums diezgan izdevīgi sanāk šajā te pozīcijā noturēties. Tāpat arī saimniecības izdevumi šeit ietilpst, piemēram, mājas uzkopšana. Ja? Jums ģimenē ir arī mājas uzkopējs, kurš to dara. Attiecīgi šeit arī ir šī te, nu, atlīdzība par šo te darbu. Transports jūs ģimenē pietiekami liela pozīcija. Nu, skaties, ja? Vai tu vari te kaut ko ietekmēt, uzsēdināt uz kājām ziemas laikā? Jā, vecākus vai uz kādu citu transportu, kas ir izdevīgāks un lētāks. Apģērba napavi, veselība un skaistums. Jā, es saprotu, ka arī tev pašai ir diezgan liela izdevuma, jā, šajā pozīcijā, un tad tu vari skatīties, jā, ko ar to darīt šajā te valdīšanas laikā. Un tad ir interesanta pozīcija izklaida un atpūta, kurā ietilpst nu, gan restorāni, kafejnīcas, gan arī ceļošana. Un tas, kas ir ļoti labi jau tagad jūsu ģimenē un kas faktiski arī nozīmē, ka tevi tas ietekmēs šajā periodā, ir jūsu ģimene regulāri veic uzkrājumus tieši priekš ceļošanas un priekš tavām, piemēram, slēpošanas nometnēm. Nu, jā, pēc video tur redzam, ieskatā bija tur tāds ļoti maziņš tikai tāda epizode ar uzsvaru, kad naudas pavēlnieks tiek informēts un tā kā iepazīstināts ar to, kas notiek ģimenes budžetā. Un līdzīgu situāciju piedzīvoja arī katrs no jums un man ārkārtīgi interesē, kā jums bija tās sajūtas vai bija viegli aptvert to izdevumu klāstu, kas ir ģimenei. Noteikti par kaut kādām pozīcijām jūs jau ļoti labi zināt, jūs daļu no šajām izdevuma pozīcijām arī paši tā kā pārstāvot, vai ne? Bet to visu kobildi saprast, izprast un arī uztvert un pēc tam ar to rīkoties bija viegli, grūti, izaicinoši. Agat. No sākuma es biju ļoti pārsteigta,
kad kur tā nauda aiziet un cik aiziet. Un pašā sākumā bija grūti aptvert, kur ir vairāk un kur ir mazāk, aha, kur vajag vairāk, nepieciešams. Un pēc tam jau iegājās. Cik ilgu laiku prasīja tas ieiešanās? Apmēram nedēļa man, bet tik un tā bija kaut kādas dažās brīžos grūtības, jo ģimene gribēja aizbraukt izbraucienā, un tad tur kafejnīcas. Un tad tur bija vēl mammai jubileja. Jā, un tad tur bija jāsāk domāt, kur to naudu dabūt, bet manuprāt, man gāja viegli. Tātad, nu, tomēr nedēļa, man nu, šķiet jau, ka pietiekami arī saprātīgi, nu, kad nedēļas laikā tev nācās tomēr, jā, izjust vai netās tās izdevuma pozīcijas. Martin, kā tev? Viena diena un viss? Nu, man laikam, lai pielāgotos arī, vajadzēja kādu nedēļu, lai saprastu visus tos izdevumus, kā plūstā nauda. Jā. Un vislielākie izdevumi mums bija tieši uz pārtiku, un tur man nācās nogriezt diezgan daudz. Bet tad, kad es to biju izdarījis, tad nemaz nebija tik traki beigās. Bet tā ģimene bija priecīga ar to, ko tu tur izdarīji? Nu, no sākuma nepārāk, bet vēl līdz šī baldienai mēs turpinam pārtikā. Nu, mēs mēģinām netērēt tik daudz kā agrāk. Forši. Un sanāk tā ietaupīt. Un nemaz nav tik briesmīgi. Visi priecīgi. Jā. Artur, kā tev? Man bija, man liekas, 2 līdz 3 dienas, tas, jo es kā cilvēks varu ātri pielāgoties visam. Man, un es varēju pielāgoties diezgan ātri, jo es sapratu jau pirmajā vakarā, ka nu, lūk, man ir iedots, viss tev ir jāsaprot un jāpieņem, ka tev tas tagad ir. Un tad grūti un vēl visu izmenedžēt, un kamēr tur vēl skola ir un viss, un vēl pa vidu un viss ir jāizdara. Un tad es sapratu, ka man vajag pielāgoties, un es paņēmu un otrajā dienā apsēdos, visu sarakstīju beidzot uz balts labs skaisti, nu tā, sev zināšanai, un apradu ap to visu, un tad tur to budžetu un tā tālāk, un sagriezu, un izmēģināju to, un tas man aizņēma apmēram 2 stundas līdz, un tad jau kādā trešajā, nu, otrajā, trešā dienā es jau biju apradis ap to jauno, visu ar to jauno kārtību, un tad jau bija tā. Iegāju jau sliedēs tādās mazliet. Bet nav tā, kad uz vecākiem jau skatāties drusiņa citām acīm, zinot to, kas īstenībā, ko viņi ikdienā pārvalda un ar ko viņi tiek galā? Jā, nē? Nu jā. Nu, protams, tas bija tāds liels mums, man liekas, kā jauniešiem, es nezinu, kā jums, bet, nu, piemēram, tas man bija tāds liels, tā teikt, liels lieciens tā, nu, uzzināt. Tad jau tagad es arī tā mazliet citādāk tā skatos, kā tur tā. Palīdz kaut ko, nu tā. Jums līdzīgi vai? Es laikam piekritīšu Artūram, kad tas nav viegli droši vien pārvaldīt tā kā visu laiku to budžetu un veidot kādas noguldījumus un tajā pašā laikā izbaudīt dzīvi, bet tas ir izdarāms un es pat to varēju izdarīt, tāpēc uzskatu, ka nav tik grūti, bet viegli arī tas nav. Es piekritu abiem puišiem, un arī, kad mēs prasām kaut ko vecākiem visu laiku, ja tagad mēs saprotam, manuprāt, kad nav tā nauda visu laiku, kad viņa vienā brīdī var būt daudz, un otrā brīdī praktiski nav, un kad ir citreiz jāapstājas. Tu esi kādreiz jau apstājusies? Jā. Redz, cik labi. Nu, tātad vecākiem ir savi iegūmi, tad, kad bērni piedalās naudas pavēlniekā. Bet bija kaut kāds tāds šoka moments, varbūt kaut kādā brīdī, kad, nu, ko jūs nedomājāt, kad jūs ģimeni tērēt tik daudz. Un tu, Martin, teici par to pārtiku, jā. Jā? Nu, ka tev bija pārsteigums par pārtiku. Agat, tev varbūt bija par kaut ko. Mums arī pārtikā daudz, bet es ļoti biju pārsteigta par biespiens ieriņiem. Es atceros, tas bija tā diezgan spilgti. Jā, kur es vispār vēl nedomāju, ka mēs tik daudz. Mēs ēdam viņus, bet es nedomāju, ka tik daudz mēs iztērējam. Bet, nu, pēc tam ēdat jau. Joprojām? Jā. Labi, tātad tā ir lieta, bez kuras jūsu ģimene varbūt nav gatava iztikt. Ja? Nu, tā, praktiski, tas ir viena no tiem dzīves baudījumiem. Maksā dārgi, bet garšo. Jā. Tev, Artur? Nē.
Nē, beigās man nebija tāds, jo man es jau teicu, ka es pielāgojos, un tajā man tā revelācija bija beigās, un tad jau es sapratu jau. Tad man īpaši šoka tādi, nu, protams, dažās vietās tur, protams, bija tā grūti saprast, bet tā bija. Tā īsti, tā kā es teiktu, tās liels šoks noteikti nebija. Nebija tev tāda liela pārsteiguma. Tu savu ģimeni pazīsti ļoti labi un zini viņu paradumus. Ļoti. Tā kā līdz niansiem pilnīgi. Bet nu, tagad par to viss tā ļoti pareizi un ļoti gudri. Jūs noteikti pieļāvāt kaut kādas kļūdas. Jums noteikti kaut kas nesanāca. Tikai nesakiet, ka tā nebija. Un patiesībā jau cilvēki arī ļoti labi, man liekas, mācās tajā brīdī, kad viņam kaut kas neizdodas. Un viņš saprot, ka šis nogāja greizi, un tad galīgi man nesanāca. Varat atminēties kaut kādu lietu? Nu, tai nav jābūt baigi, nu, tādai ļoti lielai vai tur dramatiskai. Bet nu, kur jūs izgāzāties drusciņ? Man laikam sanāca tāds pārēķins vai, nezinu, nu, es pa maz laikam naudu biju atvēlējis tieši izklaidām. Man šķiet, ka mēs tur kaut kā pārterējām, jo, nu, dzīvi jāizbauda, un es laikam tur biju pa maz atvēlējis to naudu. Tev tavā izpratnē viss bija nedaudz garlaicīgāk. Jā. Jā, un tad jums bija revolūcija. Jā, bet es to atsitu laikam atpakaļ citās jomās, kuras neiztērēju tik daudz, kā es biju atvēlējis tur. Labi, tad tu kļuvi maigāks, iztērēji vairāk, bet tad atkal sagrupējies. Jā. Jā? Tad nu, tava neveiksme varētu būt bišķiņ pārtērēšanās. Jā? Atlaid bišķiņ kontrolas grožas. Labi, Agatē. Man arī bija izklaides, jo es nedomāju, ka mūsu ģimene tik daudz izklaidēja, izbrauc kaut ko tās izbraucienas. Baigi jautruni izrādās. Un, tad, jā, tur man bija iegājis izklaidēs mīnusos, bet tad es no citurienes paņēmu, un tad viss bija kārtībā. Jā, tad tev arī nācās sagrupēties. Jā. Labi. Nu, trešais arī teiks, ka arī izklaidēs, jo man liekas, ka tas mums visiem izklausās, ka visiem tā bija. Tad mēs tur bijām uz to braucienu vienu, ja es labi atceros, tas jau sen bija, bet... Un tad mēs tur arī iegājām mīnusos, bet, nu, es jau teicu, šoka nebija, viss jau bija izplānots, kur tur man bija tas drošības filmens, viss bija izplānots, tā kā jau es varēju no to mīnus notīrīt, tā kā bija labi. Nu, redz, tad jau īstenībā, nu, bet patiesībā, man liekas, tādā viena mēneša periodā pat dažādi brīnumi notiek, ar kuriem, nu, ir jātiek galā, un tas izaicinājums joprojām saglabājas, un tā jau arī ir, kad ir veiksmes un ir neveiksmes, un patiešām no tām neveiksmēm jau patiesībā vislabākais veids, ko ar viņu ir darīt, ir mācīties, jā, nepadoties, nemest plinti krūmos, bet ar gūtajām atziņām vienkārši ejam tālāk uz priekšu un darbojamies. Un jūs jau tajā diskusijas laikā jau lienītēm jau pieskārāties arī tādam tematam, kad, nu, labi, nauda, līdzeklis, naudu plānojam, lai sasniegtu mērķus un tā tālāk. Tātad tas tā kā ir skaidrs, kad mums ar viņu ir jāpasāk kaut kas gudri, tad ir arī jābūt plānam. Bet kā nopelnīt naudu? Nu, tas ir, man liekas, jūsu situācijā arī ir ļoti, ļoti svarīgi. Kā dabūt to, ka tajā budžetā tā nauda nāk iekšā? Un pastāstiet savu šī brīža situāciju. Kā jūs nopelnat naudu? Pagājušo gadu es, kā šovā minēju, es strādāju fermā, ne fermā, bet uz lauka un ravēju burkānus. Šogad laikam man bet bija tu, man tāds... liekas, tur teici, ka ne mūžam. Jā, nebija es tā? Tur arī atpakaļ vairs neaizbraucu, bet man gribēja pielaust draugi, bet es neaizbraucu. Bet šogad man bija darbs noliktavā, es līmēju spudelēm virsu uzlīmes. Jā. Un tas man likās... Nezinu, neinteresantāk, bet varbūt nu, vismaz, es pat nemācēšu pateikt. Nu, bet, vismaz kaut kas cits, jā, kaut kas savādāks, kas tev jā. Labāk īstenībā jā, gāja pie sirds nekā patika, pie burkāniem. Jā, un tagad es arī mājās krāsoju pirti, tā es arī pelnīju naudu un tagad atkal mēģināšu atrast kādu darbiņu, kā uzpelnīties. Arī paralēli mācībām, ja? Tā kā īstenībā tev tā naudas pelnīšana nav tikai vasaras stāsts. Nu jā, es gribētu arī tagad kaut kādā veidā nopelnīt naudu, lai būtu pašam sev. Izklausās jau ļoti labi. Agate? Es šajā vasarā gribēju nopelnīt ar vasaras darbu. Es pieteicos, bet mani nepieņēma.
Un, kā tas varēja notikt? Es nezinu, bet es braucu pie vecmāmiņām, es palīdzēju dārzā un tad tur es nopelnīju. Un arī mājās, rudenī, ziemā, pavasarī, kamēr ir skola, vakaros es palīdzu pieskatīt mazo brāli mammai. Un tad citreiz mamma man iedod naudu un tad jā, tā es nopelnu. Citreiz tā kā nē, ja? Jā, vai arī viņa... Vienreiz neiedod un nākošais viņi iedod vairāk. Nu tad viss godīgi. Jā. Labi, Artur, kā tev? Nu šogad ar vasaras darbu šis bija mans tāds pirmais īstais gads. Mazu uzņēmumu sociālos mēdījus vadīja, Instagram, Facebook lapu. Un nu tā, tas man bija šogad tāds, nu, tāds īstais vasaras darbs. Jo pagājušo gadu man, es gribēju pieteikties, bet man nebija, jo man tā decembrī ir dzimšanas diena, tad man tur sanāca tā, ka man gadu neiznāca. Un tad šogad es beidzot varēju, un tad es pieteicos, un man viss paņēma, un pēc pilnas programmas, un to pabeidzu, un tagad es pēc skolas īpaši vairāk nē, jo tagad man sāksies mazliet tāds, es tur esmu vairākos pasākumos, un tā tālāk tad būs grūti man savienot to visu, tāpēc es izlēmu, ka šobrīd vismaz nākošos pusgadu vismaz centīšos dzīvot uz to, ko esmu sapelnījis, to pa 3 mēnešiem, un uz dāvinājumiem, tā kā. Ziedojumiem. Uz ziedojumiem, tā kā, ja kāds man grib ziedot, lai ziedo. Kontu numuru mēs pagaidām neizpaudīsim, ja? Bet to atstāsim tavā ziņā. Bet, nu, patiesībā jau foršas lietas no jums dzirdēju, gan pārsvarā ir par darbu. Neviens laikam nepieminēja, kad jūs saņemat naudu par labām sekmēm. Kā jums šķiet, vai par labām sekmēm būtu jāmaksā naudu vecākiem? Es laikam uzskatu, ka nebūtu, tāpēc, ka, ja tev maksā naudu, tad ne, tā laikam ir kaut kāda veida motivācija, bet es uzskatu, ka tā motivācija nevajadzētu būt materiālā ziņā. Varbūt tā ir materiāla ziņā pēc gadiem, kad tu pats pelnīsi savu naudu, bet es uzskatu, ka vecākiem par sekmēm nevajadzētu dot naudu. O, ļoti interesanti, ka īstenībā, jo man liekas, ka vecākiem ļoti pat svētīgi būtu zināt tādu bērnu jauniešu viedokli. Es piekritīšu Martinam, jo... Jo, man liekas, ka pašam ir jābūt, tev ir jāveido jau no agra vecuma, ka tev ir jāveido tā doma, ka tās atzīmes nav tikai tādēļ, ka tev vajag tās atzīmes. Tas nav, tās zināšanas nav tikai tādēļ, ka tev vajag, lai tev samaksā kāds par tām. Tev vajag saprast to faktu, ka zināšanas tev noderēs. Varbūt ne paša zināšanas par to, kurā gadā Napoleons uzvarēja vai nē, bet attīstot tos muskuļus un tā tālāk galvā un tā tālāk, tas viss noderēs. Un es uzskatu, ka par tādām atzīmēm nav, jo tas ir jāmāca jau no tāda, es domāju, agra vecuma, ka nauda nesaistās ar zināšanām. Nu, ka tu nemaksā par to, ka tev labas atzīmes ir. Labi, sapratu, ka nē. Agati, es tev var piekrītu. Būt citādāk. Es piekrītu arī abiem puišiem, jo man nav maksāts un arī nemaksā vēl projām, jo arī mēs mācīsimies tagad labi, mēs izmācīsimies savā profesijā un ten mēs pelnīsim. Un tur arī mūsu zināšanas noderēs. Tātad, nu, tad šobrīd par tādu mācīšanos, tad jūs kā paši skolnieki, kā šo labu atzīmi pelnītāji, sakat, ka patiesībā, nu, tur to vienādības zīme ar kaut kādām naudas summām likt nevajag. Nu, redz, kas īstenībā ir, nu, ko es noteikti varbūt paņemšu pati, kā noderīgu padomu, kā mammai saviem bērniem, kad, nu, par mācībām maksāt nevajag. Par budžeta plānošanu un par ienākumiem, jūs arī runājāt, ka, nu, kāpēc ir jāplāno, jā? Nu, tad, kad ir tie periodi, kad nauda ir, un tad reizēm tās naudas nav, un tad tās attiecības ir bēdīgas ar naudu, kad viņas nav. Nu, skaidrs, ka, nu, tajā budžeta plānošanā viens no tādiem stūrakmeņiem, par ko vispār runā, ir krāšana. Jā? Naudas krāšana, uzkrājuma veidošana, lielāk vai mazāk vienalga kādā formā, veidā, bet galvenais, lai tāds paradums tiktu izkopts. Vai jūs krājat naudu, pieņemsim, tagad vai iepriekš esat krājuši? Un kam jūs esat krājuši naudu? Un kas varbūt jums ir tāda... Varat padalīties kādu veiksmi stāstu, kad jums kaut ko ir izdevies sasniegt, izdarīt? Sasniegot mērķi, tāpēc, ka jūs esat sakrājuši naudu, Artur. Tāds veiksmes stāsts, jā. Nu, tad jāpadomā mazliet ir uz atpakaļ. Nu, kaut vai mazākā veiksmi. Jo drīzumā, nu, pietiekamā tuvā laikā nav bijis
tāds veiksmes tāds, bet nu ir bijis pirms pirms diviem gadiem, kad es beidzot saņēmos un es gribēju mazliet sev vairāk naudas atstāt sev makā, un tad es izlēmu, ka nu es kādu daļu no visu savu summas, vienkārši es izdomāju, man tur bija ļoti dīvaina sistēma, bet es izdomāju, man liekas, ka tas bija 25% no visas naudas, ko es iegūstu, es lieku vienkārši kaut kur tur. Tas ir pat, ja tas ir 1 eiro, tad 25% iet vienkārši prom. Un vai tas bija veiksmes tāds nu, uz 50-50, jo beigās es tāpat visu notērēju, bet nu... tāds bet jau līdz, ir liktenis tai naudai. Bet līdz vidum gan bija tāds veiksmes stāsts, jo līdz vidum es tomēr varēju noturēties, bet pēc tam man sākās atkal man spontānais dzīves stils, un es izdomāju, ka metu pie malas un viss. Bet tas bija veiksmes stāsts uz 50-50. Nē, tas jau ļoti labi, jo nevajag jau būt vienmēr perfektam uz visiem 100, bet šis ir varbūt arī stāsts par to, kad tajā brīdī, kad tu krāji, nu jā, nu kaut vai līdz tai pusceļam, bet var jau būt, ka tu tajā pusceļā tu salūzi, varbūt, kad pārāk ambiciozs bija tas mērķis, ja 25 izklausās daudz. Nu, iedomājies, nu, kad tu nopelni, tur nezinu, 1000 eiro, un pa visām tām vajadzībām, kas tev ir nopelnot tos 1000 eiro, visi rēķina, pārtika, māja, tur mājdzīvnieki, veselība, izglītība. Nē, nu 25% no īsta budžeta es neņemtu, bet nu tā kā, ka man bija... No savējā neīstā varēja. No savējā neīstā es varēju, tikmēr, kamēr man nebija tāda īsta liela tādu... Kamēr es biju mazliet atmetis pie malas un man bija tāda atpūtas periods, tad jā. Mm-hmm. Tad es tā neko īpaši tā mājas, skola un tā tālāk. Un tad es mēģināju ietaupīt, bet nu 50% bija tikai tā kā... Bet tas jau ir, man liekas, jau solis uz izdošanos, vai ne? Agat. Es parasti vairāk ietaupu no septembra līdz decembrim, jo tad ir Ziemassvētki, un es pati vēlos dāvināt arī savai ģimenei dāvanas. Un tad es mēģinu kaut kā ietaupīt, bet arī ikdienā es mēģinu ietaupīt, bet tad es ieju kādā veikalā, es ieraugu kaut ko. Mans patīk, un tad kaut ko vēl. Un tad viss un beidzas. Un atkal patīk. Jā. Un tad tā uzkrājumu sadaļa sarūk, ja? Jā. Tātad tomēr, nu, krāt krāj, bet reizēm tavi tādi impulsīvie un tādi tie kārdinātāji tev uzveic. Veikalā. Jā. Bet kopumā, kā tev šķiet, nu, tā kā tev sanāk krāt vai nē? Vai drīzāk tev šobrīd vēl ir ļoti daudz vajadzības un sanāk vairāk tērēt nekā krāt? Manuprāt, man sanāk, jo man dažreiz ir vairāk nekā manam brālim un māsai. Tas jau ir rādītājs. Un viņi man prasa. Viņi ir vecāki? Jā. Nu tad tas ir dubult rādītājs. Un viņi man prasa, un tad... Nu, es kā labu māsu iedodu, bet nu, es domāju, ka man sanāk, bet ir tie brīži, kad es apstājos. Nu, tā, man liekas, tas ir cilvēka dabā. Jā. Bet tā apsveicam, kad māsu un brālis zina, kad ir prātīgā, vēl prātīgāka māsa, pie kuras var nākt pēc padomu un pēc papildus līdzekļiem. Martīna, kā tev? Nu, man liekam, nav tāda veiksmes stāsta ar iekrājumu, bet es pagājušā gada janvārī mēģināju likt 20 eiro no kabatas naudas nost aploksnē. Un iekrāt pēc diviem mēnešiem es izņēmu visu naudu ārā un iztērēju. Tas jau kaut kā ļoti sasaucās ar Artūru. 50%. Jā. Arī tāds pusceļš. Jā. Nu un kopš tās reizes tu vairs nekrāji? Nu es esmu atvērs to. Svetbankā to, ka man nogūdās tā nauda, tur es neskatos, cik tur ir, vienkārši, lai tur stāv un viss. Bet tu zini, ka tev tur pa kluso īstenībā notiek krājās, lietas. Ļoti jau forši, jo nu, pēc savas būtības jau no tādas teorijas, tad kāpēc jau tie uzkrājumi ir? Nu, pirmām kārtām, lai nu, nopirktu kaut ko, ko tu esi sen kārojis un gribējis. Un, man liekas, arī jūsu vecumā ir ļoti daudz vēlmi un vajadzības, ties tur motorolērs, tur varbūt tur jauna kleita, jā. Arturam, nezinu, tur... Mikrofons. kā izcila moratoram, ja? Tā kā tās
vēlēšanās un vajadzības ir, un gluži loģiski, ka tā nauda vienkārši slīd ārā. Un arī, lai realizētu savus sapņus, to naudu vajag, vai ne? Bet nu, noteikti ir arī dzirdēts, ka nauda vajag kaut kādām neparedzētām dzīves situācijām, kuras plānodams neizplānos. Un līdzīgi, protams, arī notika naudas pavēlnieka šova laikā. Jūs pats katrs individuāli saskārāties ar šiem te neparedzētajiem izdevumiem, kurus patiesībā reizēm jau viņi nemaz nav tik neparedzami. Tā problēma jau bija tā, ka jūs viņus neparedzējāt, ja? un katrā budžetā tā gadās. Un tāpēc es lūkšu atkal vienu nelielu video tieši par šo tēmu, par neparedzētajiem izdevumiem. Man ir divas problēmas, kas ir tētis un māsa. Māsa grib to escape room, es to viņai atļāvu, bet tad ir tā kā, tas ēdiens, viņa laikam grib uz kafejnīcu, un es īsti nesaprotu, ko man jādara. Tātad tev māsai ir kaut kāds pasākums, jā, svinības? Jā, viņai vārdu diena. Ok, labi, jo tā ir viena lieta, un tad tev bija vēl viena, jā? Jā, tētis. Viņš prasa naudu. Viņš sākumā teica 150, tad 120, tagad viņš saka 100, es īsti nesaprotu. Es tur centos nokolēt, viņš it kā piekrita pie 100 beigās. Kā jūs zinat, Maratam ir ballīte? Jā, zinām. Tad, Martiņ? Tev būs jānopērk Marata ballīte dāvana. Un otrs, mēs ar tēti esam drusciņi iekavējuši dārzdarbus. Un, Martiņ, tev ir jānopērk būs mēslojums. Skujeņiem. Vajadzēs vismaz kādus 10 kg kopā to. Arī visām tūjums rādi? Jā. Citas maksā? Nu, visiem skujeņiem, es domāju, kādi 60 eiro aizies. Čau, Dana! Čau! Kā iet? Nu, mums iet normāli, vienīgais viss no manis prasa diezgan daudz naudu. Kā ierasts, vai ne, tam, kam maks pie tādā? Nu jā, nu tas gan. Nu tā kā man ir jābrauc uz Ulubeli un jāsagādā pārtika dzīvniekiem, tad man tie ir neplānoti izdevumi. Bet es teikt īsti nesaprotu, no kā, nu kas ir tas, no kā es varētu atņemt. Nu, bet vienmēr tas mērķis pretī, kā dēļ tu to dari. Mm-hmm. Man liekas, ka šis ir ļoti labs mērķis, ko jūs ģimenei kopumā dariet. Un cik tev liela summa vajag tagad? Ap 50-60 eiro. Nu, pēc šī video, man liekas, mēs redzējām, cik cilvēku tik dažādu situāciju un arī to neparedzēto situāciju ir ārkārtīgi daudz. Bet par jūsu neparedzētajiem izdevumiem runājot, kas jums bija visgrūtākais, ar ko tikt galā? Jums ir, mēs, Martiņ, redzējām par tevi, tur bija ballīti un skujeņi, ja? Bet nav jau varbūt tā būtība tajā, kas bija šis neparedzētais izdevums, bet kas jums bija grūtākais ar to tiekot galā? Naudas nepietika visam. Jā, nu vajadzēja atņemt no dažādām pozīcijām nost, lai pietiktu tiem skujeņiem un brāļu dzimšanas dienas dāvinai, bet ar to galā tik un beigās pat ietaupīju daudz vairāk, nekā es biju plānojis ietaupīt. Tāpēc es domāju, ka es ar to tik galā diezgan labi. Bet kas tev ļāva ar to tik labi tik galā? Tu biji izcils, tev bija izcils prasmes saplānot vai pārspēlēt tur? Es domāju, ka es biju no paša sākuma pat daudz pat izdomājis ietaupīt, tāpēc arī man sanāca tā. Tu biji tādos baigi ambiciozos mērķos iegājis, un tev bija īstenībā rezervīte, ka tu varēji viņus palaist vaļīgāk. Mm-hmm. Arī gudri. Agati, kas tev bija izaicinošākais? Man bija mammas vārddiena, tur arī bija dāvana, un bija grūti ar ģimeni sarunāt, ko un kā. Un, jā, ballīte aizgāja, un dāvana arī, jo teica, ka maziņu, bet tad viena neder, tad grib lielāk, un tad tur bija jāizdomā. Un beigās arī man kā Martinam, es ietaupīju vairāk nekā es biju domājusi. Bet kā tev tas tad izdevās? Nu kas, tad tev vispār nebija grūti tikt galā ar tām neparedzētajām lietām? Bija grūti, bet bija tas drošības spilvens, kas man palīdzēja. Un dažos, kur es biju ielikusi lielāku summu, bet man nevajadzēja tik lielu. Un tad man nebija īsti mīnusi,
Mm-hmm. Un es ietaupīju vairāk. Nu, labi, tātad tu jau tā ļoti pragmatiski skaties uz kaut kādiem izdevumiem, ja? Un tu pāršābi izšpās strīp, un tad jau bija iespēja no kā paņemt. Labi, Artur? Tā bija, kad... Kāzu jubilēja. Kāzu jubilēja, laulība jubilēja. Es atceros, kā tas bija, un tad man, es vēl pie Zomera biju. Jā, viņš man, mācīja ķirbi cept. Ķirbi cept mācīja. Un, tas man tiešām palīdzēja, jo man nebija ne mazākās jāsums, ko darīt to jubilēju. Un tad paldies Dievam, ka man bija tāda iespēja vispār tā paņemt un aiziet un paprasīt viņam kādu, nu, nepaprasīt, viņš man parādīja. Tā man bija labi, ka viņš man tā parādīja, jo man nebija ne mazākās jausmas, ko es būtu darījis. Bet beigās sanāca pat ļoti, negribu teikt lēti, bet izdevīgi. Sanāca ļoti izdevīgi. Jo lēti jau neizklausās pēc tā, ka jā, kas piedienētu kā jubilē. Jā, tas neizklausās pēc jubilēs. Tā kā tas bija ļoti izdevīgi. Man liekas, ka ļoti visiem patika arī aktivitāte, kas bija, es vairs neatceros īpaši, bet nu, un bija diezgan labi, jā. Man liekas, bet kas bija tas sarežģītākais? Tas sarežģītākais. Tad pastāstīja, kas tev ļoti labi jā, gāja. Jā, kas bija sarežģītākais, bija tas, ka man bija budžets uz beigām jau gāja. Aha. Tur jau vairs nebija baigās manevru iespējas. Jā, un tad jau naudu vajadzēja ņemt arī mazliet no sevis, labi atceros. Tā kā, ko jau es biju nolicis malā, tāpēc... Mentāli iztērējis. Mentāli jau bija iztērējis savā galvā, tā kā... Bija grūti, bet tā bija man lielāka rūja, jo bija beigas jau, un es nezināju, tā kā mēs tur tā varētu izgrozīt, un tad jā, un tas bija tas, man liekas, grūtākais, ka beigas bija. Nu jā, tā jau ir ar tām neparedzētajām situācijām, nu ir jau ļoti labi, ja ir tā ekstra kabata, kur pašam no sevis ātri lēti vienkārši aizņemties, ja? Vai pārspēlēt un tur pārgrupēt tos izdevumus tā, ka tur izterēšu mazāk, tur atļaušos vairāk, bet ja ir tāda situācija kā Arturam, ka tas nāk īsi pirms algas dienas, ja? Un tās kabatas ekstra nav, nu, vai arī tieši otrādi citiem jau arī tieši nepatīk. Man, nu, es zinu cilvēks, kuri izveido uzkrājumus, un patiesībā priekš viņiem tā uzkrājuma ir tabu. Viņus neaiztiek nekad, jo viņiem nepatīk aiztikt to savu naudu. Ja? Tad viņi nu, tad drīzāk atsakās no kaut kādām lietām, nekā viņš ies un uzkrājums iztērēs. Tā kā cilvēki arī dažādi. Bet vai jūsu attieksme pēc dalības naudas pavēlnieku šovā, attieksme tieši pret naudu un naudas lietām ir mainījusies, Agata? Manuprāt, man ir, jo citreiz, kad es pērku vairākas lietas, es aizdomājos to, ka man pēc tam arī vajadzēs naudu, ka man nebūs visu laiku, ka man būs no kurienes paņemti. Bet, nu, es ar naudu esmu stingra un man ir viegli, tā kā es jau esmu pieradusi viņu sadalīt, kur un kā, un tad jā. Tā kā tu biji stingra un tu arī joprojām paliec stingra, jā? Martin? Pēc šova manas attiecības ar naudu, nu, kā es attiecos pret naudu, ir droši vien mainījušās. Es vairs neuzskatu, ka viņa krīt no gaisa un... Pirms tam tu tev likās, ka viņi krīt no gaisa. Es tā īsti nedomāju, kā dabūt naudu un pēc tam, cik viņus var tērēt un tā tālāk. Jā. Es vēl projām esmu diezgan izklaidīgs ziņā ar naudu, bet es mēģinu būt taupīgāks un saudzīgāks. Mhm. Artur? Nu. Jā, nē, nu ir mainījušās, var teikt, ka ir mainījušās, jo agrāk tas bija uz jūs kā nepieciešamības, arī kā Agata uzskatīja, ka tā ir tāda tā kā daļa no lielākajām nepieciešamībām nauda. Un tad es pārgāju uz tu, jo es sapratu, ka nauda ir tikai līdzeklis pēc tā šovu. Jo kas man tas bija vislielākā tā revīzija no visu šovu bija tas, ka... Lai cik daudz naudas iedot, tas vienmēr tiks iztērēts. Tā kā tā man kļūva par tādu, tādu... Es neteiktu, ka es domāju, ka nauda krīt no gaisa, es tā neteiktu, bet tas, ka jābūt uz tu, un ka es pārmainīju no jūs uz tu, mūsu attiecības ar naudu, tas bija gan jā. Mm-hmm. Interesanti, man liekas, tas no jūs uz tu ir tā jau ļoti dziļi. Tur jau īstenībā jau ļoti daudzas lietas var... No turienes izvilkt ārā. Tur var vēl diskutēt, jā. Bet par to naudas tērēšanu jūs arī pieskārāties visi trīs. Tomēr
Un, ja runājam tādā ilgtspējas kontekstā par to naudas tērēšanu, vai jums ir svarīgi, vai jūs par to esat domājuši, nu, tajā brīdī, kad nauda jātērē, ja? Nu, tur gribās tās jaunākās Nike Jordan botas, bet tad, kad viņas ir jāpērk, vai nav tā, ka tu paskaties, ai, bet varbūt, ka vecās īstenībā vēl nemaz nav nonēsāts, un varbūt, nu, ka šīs te jaunās nemaz man tik ļoti nevajag, un, ja man ir 13 dažādi tēkrekli ar dažādu puķu rakstu vai tur zvēru attēliem. Var jābūt, ka man pietiek ar 3, no ar domu, kad es tomēr izvērtēju, kā varbūt man tie pirkuma lēmumi ietekmē. Nu, kā mēs iepriekš arī runājām par to, kāda tā ietekme ir uz citiem cilvēkiem, sabiedrību kopumā, uz vidi. Ir šis aktuāli jums vai vēl nē? Tad viss klusi tā. Nu, kurš pirmais atzīsies, kā tad tas ir. Bet sakiet droši tā, kā ir, jo nu, es neteiktu, kad ir pareizās atbildes. Šeit ir svarīgi par to, kā jums šobrīd tas ir aktuāli, vai varbūt nu, tā nav viena no primārajām aktualitātēm? Man vairāk nav. Man bija gadu sākumā, un tad tas mainījās. Jo? Nezinu, Covids atnāca, un tas vienkārši mainījās tik ātri. Un viss tik spontāni notika, man patika un viss, man tad mainījās tāpat tie uzskati un viss, un tad tā lēnām. Un tā, jā, tas nav nepareizs atbildes, tā kā es teicu, tā kā, jā, nav īpaši svarīgi. Šobrīd tā kā tas tu neizvirzīji to kā prioritāti, tev gribas arī piekto kreklu ar puķu rakstu, tu viņu pēc? Nu, es neteiktu, ka es viņu pirktu, nu, es vienkārši viņu nepirktu tagad, bet tas man īpaši nav aktuāli, tāpēc, jā. Labi, Martin. Kāds tev sajūtas? Nu, es uz saviem pirkumiem, ko es gribu, es esmu laikam diezgan impulsīvs, un ja es gribu, tad es viņu gribu. Tās bet, Nike Jordan tu gribēji? Jā, bet es viņus beigās pat nedabūju. Nu, nedabūju vai nenopirku? Nu, nenopirku. Es izvēlēju, es nopirku savu austiņas, un pēc tam nopirku citas botas, kas ir senāk lētāks par Jordan, bet mums vēlēs divas lietas. Jā. Un, pagājušajā skolā, kur es mācījos Ulbrakā, mums bija ekoskolas kampaņa, jā, kas mums lika tā kā domāt par vidi, par dabu. Un es biju, nu, es piedalījos šajā kampaņā un biju tajā komandā. Un mēs arī runājām par apģērbiem, un tur bija kaut kā, ka viens kraklis patērē, cik tur tos litrus ar ūdeni, jā, lai saražotu vienu kraklu vispār. Un tagad kopš šo beigām arī es esmu sācis iepirkties second hand veikalos. Jā. Jo tur var atrast tiešām labas ļoti labas lietas. Labas pērnes patiesībā, jā. Jā, un tas sanāk arī stipri lētāk un arī ekoloģiskāk. Nu, es domāju, ka tās atbildības līmenis jau krietni, nu, tā kā citādāks, jo patiesībā tu dod tai vienai lietai joprojām otro iespēju dzīvot, jā, nevis vienkārši atkal tapt pārstrādātai labākajā gadījumā, jā, jā, vienkārši nonākt atkritumos. Nu, Martin, tā kā tev uzvaras medāls. Agat, ko tu teiksi tagad? Es ikdienā nepērku, vienkārši tādēļ, kad es gribu. Es vairāk pērku, ja man vajag, jo mums tagad man vajag nopirkt bikses, jo es esmu izaugusi, un tagad es pērkšu viņas, bet ja es negribu savu tur 15 pāris ar biksēm, tādēļ es skatos arī uz cenu, un vai man, cik ļoti man vajag. Tātad tev patiesībā tāda prioritāte ir vajadzība un vēlme jau pēc tam ir otrajā plānā, ja? Jā. Man liekas, arī ļoti, ļoti gudrs veids, kā skatīties uz lietām, kas ir pirkumi. Mēs aicinājam arī uzdot jautājumus, jāatzīst, ka otra puse ekrāniem nav izvērtusies ārkārtīgi ilga diskusija. Bet varbūt nu tā, kad burtiski trijos vārdos pirms, jo mums ir pēdējā minūte, kad jūs pasakāt, kāpēc jūs vispār izdomājāt piedalīties naudas pavēlniekā, vai tas nelikās riskanti parādīt visai Latvijai savas finanšu prasmes? Jā, nē, vai tieši otrādi forši? Tas bija spontāni. Tas bija spontāni. Tā bija mana izvēle, tas bija spontāni, un es aizvilku visas ģimeni. Un viņi vispār nebija par to priecīgi, bet beigās tā spontāni viss arī notika. Un mums atzvanīja un pateica, ka mēs esam paņēmti un viss, un riktīgi labi. Tātad spontāni, Martin? Man arī bija tieši tāpat spontāni, un man mamma pieteica, un es piekritu, un man tas likās ļoti superīgi. Forši, Agate?
Es ar mammu skatījos televizoru, mēs redzējām reklāmu. Es mammai teicu, lai mēs piesakamies. Tas bija tā joka pēc. Un pēc tam mammai piezvanīja, un mamma zvana man, ka mēs esam uzaicināti. Un jā, tāds aizgāja. Nu, tā tad gan jūsu vēlme, spontāna vēlme, un arī visas ģimenes vēlme. Nu, drosmīgi īstenībā. Liels paldies, kad jūs bijāt šeit, kad jūs ļāvāt padiskutēt par lietām, ko varbūt arī citiem jauniešiem un arī mums vecākiem bija ļoti svētīgi dzirdēt. Tā kā liels paldies arī visiem, kas mūs vēroja, un uz tikšanos citā reizē.